Labvakar, meitenes visas gultā. Lai sākās, Kristiāna, čau, ievads garāks nekā Simpsoniem. Mēs esam labāki nekā Jā, Simpsoniem. Jā, klau, žiga. Man uzreiz tev jautājums. Kurš uzvarēja Kurzemes derbijā? Kurš uzvarēja Liepāja? Ei, tu atkal, tu Liepāja. Nu, tu tas konto uzvalsts, te Liepāja. Tur vēl LTFL, ka Markādīs tev ir iedevis. Jā, panēsēt. Jā, nu visas mirušās organizācijas Latvijas futbolā man tagad. Nu, Liepāja vēl dzīvo, labi. Klausies, zinu, kāpēc, nezinu, kāpēc sāk interesēties par sieviešu futbolu. Šodien, kā reiz Latvijas sieviešu nacionālā izlase spēlēja Slovākijā. Redzēju, ka tikai pēc pirmā puslaika bija 0-2 laikam. Kā beidzās? Jā, es noskatījos pa pāris kausiem sižetu no sieviešu futbola līgas spēles un sāku interesēties. Tad jā, arī pēc otrā puslaika 0-2. Otrajā puslaikā Latvijas izlases vārdsardze Sofija Ņesterova Daugavpilieta brīnumus taisīja vārtos. Pendeli izvelka, vēl tur bija vēl 6 jaudīgi seivi atvairījumi. Un tas palīdzēja mums pabeigt spēli 0-2, lai gan nevienu sitienu pa vārtiem Latvija tā arī neizpildīja, bet cikla beigas tādas nu, normāls. 0-2 nav sagrāva pret Slovākiju, kas īstenībā pārsteidz šajā ciklā. Vārdsardze jauna meitene vai jau padzīvojusi, teiksim. Nu, jauna 2000, pirmais gads dzimšanas. Jauna, viņai, tā kā vēl viss priekšā. Te raksta, ka... kāds Eiropas klubs nepamanīs. Kristiāns tāds mainījies, un šitas Kareliņas nav tik smuks raksta, skaties. Kristiāna, tev kaut kas notikās. Nu, tas vienkārši neizgulējies. Daudz darba, jā? Jā, viena izrāda pēc otras, visu laiku jāmaina tēls, parūkas, arī brilles šoreiz lika uzvilkt pēc scenārija. Skaidrs, klausies, futbola bumbās bija pie mums ar Arkādiju Punculs atnācis. Kā tev patika saruna vispār? Skatījies? Puncula kungs. Jā. Puncula kungs, jā. Skatījies, jā, patika atsauksmes par Valmieras faniem. Valmieras fani tāpat kā Maltas teātris augstākajā līmenī. Maltas teātris. Kāpēc Maltas? Es ieraudzīju komentāru. Valmieras teātris, protams. Jā. Maltē nebija teātra. Malta tīri mūs uzvarēja. Jā, ko vēl? Jā, tur vadītāji kaut kā teica, ka pozitīvu lietu par tiesnešiem pieminēs, bet aizmirst to izdarīt. Tam negadās jā, profesionāļiem, bet ko, laikam, viņi gribēja pateikt, ka Artis Ķēniņš ļoti labi notiesāja Rīgas derbiju. Ne tikai tāpēc, ka piešķīra pendeli uz Rīga vārtiem, ko reti, kurš izdara Latvijas futbola virslīgā, bet arī kopējā tā aina, arī kontrolēja maču. Es vainīgs kā raidījuma vadītājs, es aizmirsu par to. Par ko mēs gribēsim šodien parunāt? Mums vēl ir viena tā aktualitāte, kas tikko nesen Twitterī parādījās. Kristiāna, kas mums šodien viesos būs? Pastāst. Piesaki. Jā, šodien viesos dzīvnieks būs un kaut kādā ziņā vēl viens dzīvnieks. Pirmais Reinis Lācis, Delfu žurnālists, basketbola žurnālists, ka viņu arī daži DV kolēģi, bet tā īstenībā nav, jo Reinis arī sarakstījis kopā ar Uldis Trautmani garu darbu par Oļegu Gavrīlovu un turpina rakt Daugavpils Toto lietā. Otrs viesis Jurģis Kalns, viens no vadošajiem Latvijas treneriem šobrīd, virslīgā uzvarējis 2 mājasspēles pēc kārtas, pieveicis metu, bez olām meta bija tajā spēlē, kā mēs noskaidrojām. Varunāsim arī par vadošajiem. Varbūt pat ar tevi varēsim salīdzināt kaut Andri Rihet un Jurgi Kalnu, bet tas vēlāk, par ko es gribēju teikt. Ā, skaties, Kristiāna, tu lasīji abas, teiksim, nosauksim pa prozām. Edmunda garais darbs par ne tikai izlasītājs WhatsAppu izslēgšu pēc spēles pret Maltu, un tagad arī diezgan divi pat gari darbi Uldim kopā ar Reini, es nezinu, kam tur. Kuru liktu augstāk? Nu, arī jāskatās, kāds bija konteksts, jo ar Oļegu Gavrilovu tā bija intervija, diezgan kvalitīva intervija tajā ziņā, ka tur bija fact-checking un daudzi fakti, ko Gavrilova kungs stāstīja, tika pārbaudīti, bet
pirmais materiāls, par ko tu prasi, droši vien par Liepājas kompensācijām, kas bija? Nē. Merkao. Nē, tur bija, nē, Edmunda par Latvijas izlases, par LFF, tur visu, par kas notiek. Tā, tas raksts, kas Edmundam bija nesen. Neatceries, nelasīji? Jā, nu, Edmundam es teicu, ka... Nē, es lasīju, bet es Edmundam arī teicu, ka īstenībā šāds derētu vienkārši sadalīt daļās vairākās, ka viena daļa par izlases par taktiku, otra daļa par LFF un par Daini kā treneri, kā personību un tā tālāk, bet beigās sanāca viens kopējais īstenībā diezgan labi lasa arī, cik zinu, statistiku, futbola materiāliem, tādiem kvalitīviem materiāliem statistika tiešām ir ļoti laba. Tas priecē. Nē, es, man pašam tie, nu, kā es saucu tos palagus, man ļoti grūti lasīt, bet šitos visus pēdējos arī Edmunda to darbu, es lasīju 40 minūtes, nu, protams, laikam, biju ar kaut ko vēl aizņemis, bet man bija interesanti. Daudz ko es zināju, daudz ko... Nu jā, tur vēl paralēli varēja kaut ko pārbaudīt, paskatīties, atcerēties savas sajūtas tur pie atsevišķām spēlēm iepriekšējos ciklos. Vēl kaut kādi fakti tur. Lai gan tur darīja diezgan labs fakt-čekins un uz to visu kaut ko varēja atsaukt. Kristian, mums pieslēdzās Reinis Pagairīs, mums pieslēdzās aktieris Slavens noteiktās aprindās. A. Jā, čau, draugi, čau, Kristiāni, čau, Jurī. Man ir izrāde pašlaik, man vēl ir ainas, iemot liet, ko es skatos. Es vienkārši satinos plānošanā, tāpēc man tagad ir izrāde. Es būšu vēlāk pēc izrādes. Tu mums neinteresē, mēs ar Kristiānu paši tiekam galā, tā kā, ej. Lai jums veicās. Ej, davai jā. Tur tēlo no sevis, nezinu ko. Uzredzēt. Īstībā tas aktieris nav vienīgais, kurš sapinās plānošanā, kā mēs noskaidrojām no Ērika Puncula arī Tolora Kadare. Tieši sapinās tā. Plānošanā. Davai mēs pēdējo pirms pieslēdzam Reini. Reinis jau ir klāt. Es gribēju pēdējā brīdī Twitterī ļoti h-site, es nezinu, ielika foršu bildi kolāžiņu. Maksims Krivuniecis apsveic Artūru Karašausku, tas ir mēneša labākais spēlētājs, pareizi, Kristiāni? Jā, bija spēle Liepājā, tā spēle, kas neskaitās, īstībā tad arī Karašausku apbalvojums neskaitās, jo to spēle anulēja, tad arī šo var anulēt. Vektoru rēķini, kā domā, noderēs Artūram? Es domāju, tagad daudziem Latvijas futbolistiem šāda grāmatiņa būs noderīga, vēl vismaz tā 5 var nosaukt. Kuriem uzdāvināt vai uz Kipru atvest. Tas bija tiešām smieklīgi un labi, bet davai Reinis jau gaida, viņam tur ar gaismu problēmas pazūd pa laikam kā Liepājā. Tā kā Reinis Lācis. Sveiki. Čau, Jurī, čau Kristiāni, čau visiem. Basketbola žurnālists vai tomēr sports? Nu, pēc apraksta jau laikam sports žurnāls. Plus arī šajā gadā Ja tā papētīt pēdējos mēnešus, man tāds aizdomas, kas vairāk par futbolu esmu rakstījis nekā par basketbolu. Man pat tas basketbols palicis mazliet novērtā. Futbols ir karalis, pareizi. Nu jā, un es domāju, tur arī vietām patiešām ir objektīva kritika mūsu virzienā. Es nezinu, vai mēs tādā virzienā iesam, mēs par to arī varam parunāt, nerunāt, ka mēs mēdzam, ar mēs es saku Delfos, mēs mēdzam par to slikto rakstīt, bet... Nu, brīžiem ir tāda sajūta, ka tu apsties apkārt, tu pa katru komandu kaut kas notiek, te viens kādā sporta arbitrāžā, te tam ir tāds skandāls ar to, un nu, kaut kā tas sakrājās, un savā ziņā tas pat nav futbola vaina, vai ne? Vienkārši futbols tik milzīgs, ka galā tu paņem un iekulies visādās lietās. Jā, nemeklēt pozitīvo, jā, kā bieži vien Latvijas futbola federācija saka. Ne tikai. Es pat no futbola federācijas nekad neesmu tā dzirdējis, esmu dzirdējis no citiem cilvēkiem pārmetumus par to. Reini, klausies, mums bija Uldis, es nezinu, viņš ir tavs boss vai jūs esat kolēgi, kā jums tā hierarhija Delfos? Nu, viņš ir redaktors. Viņš pats uzsver, ka viņš ir tāds pats kā mēs, proti ar Jāni, ka mēs visi trīs esam kolēģi, bet saprotams, ka viņam jāņems vairāk ir ar dažādām lietām, ar visādiem. Nu, un alga lielāka arī droši vien viņam, jā? Nu, jā, atbildība arī, jā, tā kā nu, teorētiski viņš ir boss, jā. Reini, klausies, tu saki par to, par negatīvām lietām futbolā, ka jūs rakstat, bet tiešām, nu, kā tu domā,
basketbols, hokejs, nu es uzskatu, ka tie ir tomēr, nu ja ne konkurenti, tad vienā plauktā liekami Latvijā. Nu, lai piedot mani visi citi sporta veidi, tomēr, laikam, šie trīs ir galvenie. Nu, jūs taču nerakstat tik daudz par negatīvām lietām tajos divos sporta veidos. Tu domā, tur tas nenotiek vai vienkārši tie notikumi nav tik skaļi? Es domāju, divi izskaidrojumi. Viens ir, ka esam kaut kādā veidā Uldis savās situācijās, es savās situācijās nonākuši tajā zināmā ziņu apritē virpulī, ka tu vienkārši tiec iesūkts. Un tās ziņas nāk virsū, un nu, nu tev relatīvi varētu teikt, varbūt ir kaut kādi gadījumi, kur mums var piesēdēs, bet nu, par to ir teorētiski jāraksta. Ja Latvijas čempionu vienība ir sporta arbitrāžā pret Partizanu, un tur ir 300-400 tūkstoši sots, tad es nesaskatu, kāpēc, lai es to zinu, to nedarītu. Nē, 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 tas ir tikai. Un otra lieta, es to pilnībā piekrītu, nu, ka tas sporta veids, nu, kaut vai mēs paskatāmies, es domāju, ļoti daudz parastie sporta līdzstē, kuri teiktu, ka, ai, nu, futbolā jau ir tikai totalizators, tur jau viņi ir tikai to nodarbojas, vai ne, un re, kā Latvija ir piemērs. Bet, ja mēs pat pavērotu pēdējos gadījumus visā pasaulē, taču šī gada ievadā pat bijušie Real Madrid futbolisti tika aizturēti. Man šeit Raulis Bravo bija tāds aizsargs, kurš bija tur tā grupējuma līderis. Tā kā man šķiet, ka savā ziņā futbols tā kā cieš no sava lieluma, jo tam visam līdz nāk kāds, kas vēlas uzpelnīties to, visādas nelikumības, un tas es domāju, varbūt cilvēki pat nav daļai sapratuši un tādu parastie līdzstē, ka tas neatiec tikai uz Latviju, tas attiec visām pārējām 50 valstīm, Tādā ziņā, nu, Eiropā, un tādā ziņā, jā, basketbolā un hokejā varbūt ir patiešām mazāk tādu, nezinu, nelikumīgu darbību. Tur arī mazākas naudas, tāpēc, nu, kam interesanti, atiet 10 eiro kaut kādu strīdu. Un arī tas parāda to, nu, futbola nozīmi, ja tu saki, ka tur var nopelnīties, nu, tā tad tas Raulis Bravo, es nezinu, par ko tu runā, nu, rupji sakot. Ka cilvēks var uz tā nopelnīt, tā ir laikam, kāpēc viņš var nopelnīt, jo vairāk cilvēkiem tas interesē. Nu, es tā to redzu, ka pat negatīvais futbolā to var, nu kā tagad moderni teikt, monetizēt vieglāk, nekā ja kaut kas notiks tai pašā hokejā vai basketbolā. Varbūt nav tā atšķirība tik liela, kā tur ar citiem sporta veidiem. Bet labi, tas ir cits jautājums. Reini, pirms mēs ar Kristiānu tevi Ja taujāsim par jūsu pēdējiem darbiem ar Uldi, par Daugavpili, par Gavrilovu, kurš es neceros, kad pēdējo reizi ir intervēts. Es gribēju tev jautāt par tavu ceļu žurnālistikā, jo vakar es satikos ar vienu cilvēku, kurš nu, sauca sevi par draugu tavējo un... Un viņš stāsties tāstu, kā tu 6 vai 7 gados, tur bija ļoti jau tendēts uz visādām ziņām, un viņš īsumā izstāstīšu, viņš saka, atskrien Reinis un pasaka, ev, es atradu video, kur Sennas nāve ir, iPhone 7. Nē. Bija tā? Izsaucās draugs, es neatceros to gadījumu, bet man šeit es varu uzminēt draugu un... Es zinu, ka bija kaut kāds brīdis, kad man, es senās skaties F1, bet kaut kāds F1 avāriju un apzīšanu klipus es krāju bērnībā, jā. Kukrēns tas bija, kurš pastāstīja man šitā stāstu, un nu, tas ir no bērnības tev interese par visiem sporta veidiem vai kā? Jā, es domāju, liels nopelns gan tēvam, gan vectēvam. Tēvs līdz 6 gadu vecumam parūpējās, ka es vienreiz biju aizgājis gan sporta pilī uz hokeja izlases spēli, skonto, tas bija jau skonto stadions, un es Latvijas-Skotija futbola spēli, un uz basīti arī vēl sporta pilī kvalifikāciju, tā kā man tie visi trīs zināmā mēroga ātri parādījās, sporta vīzes arī mājā ir kopš es varu atcerēties, un joprojām daļa ir tagad laukos Madonas pusē, daļa vēl ir Rīgā, ir nu, nenormāls krāvums. Brālis, ar citu, arī bija liels tādā ziņā iedvesmas avots, kā es kaut kā man to sportu ieborēju, sāku trenēties basketbolā no 7 gadiem, un man uzreiz tas tā galva strādāja tā, ka man interesēja tur visu pēc kārtas zināt, visu sastāvus, visus notikumus, visu skatīties, tā kā tas praktiski neapstādinājums vilcienu sev aizgāja. Klausies, Kristiāne, es zinu, ka tev ir jautājums par Daugavpili un Gavrilovu, bet tev uzreiz no Andreja Siliņa jautājums, kurš pats, es cik saprotu, ir pametis sporta centra un aizgājis
vai no Latvijas radio, vai kaut kur viņš strādā. Es nezinu, to varēja teikt, vai jā, ne? Jā, tā cilvēki baumo. Teātri baumo, arī baumo par Siliju. Kristiāna izlasīja jautājumu mūsu... jautājums. Reini, kas notiek ar LV sporta žurnālistuku? Kur ir asi jautājumi? Visi pa čobam, tāpēc tādi mīksti un neinteresanti. Man pat ir savu veidu. Tā ir taisnība. Andrejs joks spēlē. Es savā ziņā esmu to gan ar Arkādī, gan ar Edmundu runājis, ka kaut kādā mērogā jau grūti ir to sportveidu, kas tev vairāk pietuvināts, tā labi pakratīt un pakratizēt. Es domāju, ka es nezinu, vai es varu runāt Arkādī vietā, ja īpaši ņemt nesot, bet tos cilvēks viss pazīstot, nu patiešām reizēm varbūt kaut kur atturies no kāda skarbāka jautājuma, kāds varbūt cits pie tam no malas var ienākt un presa konferencē to paprasīt vispār bez aplinkiem, jo viņš tur nav redzējis tos cilvēku tur, nezinu, pusgadu, un viņš patiešām iebrauc iekšā, kaut ko padzirdējis un maus. Un es domāju, tādā perspektīvā pie mūsu mazā dīce, kur katrā sportveidā tur ir sauņi cilvēki, kas regulāri to interesējas, pilnā noteikti ir situācijas, kur es varbūt kaut ko, kādu basketbolā teorētiski neiegāžu, un attiecīgi cilvēki, kas nu, patiešām dienu komentē, tieks ar tiem cilvēkiem, raksts par tiem cilvēkiem, ko es nedaru ikdienā pa futbolu, viņiem ir kaut kādas situācijas, kur varbūt mazliet grūtāk ir patiešām nosacīt iegāst kādu futbolu klubu. Tā kā mēs varam tādu arotbiedrību, tagad arotbiedrības ir baigi populāras, es mazgāju netīro veļu basketbolam, tu varētu futbolam pamazgāt. Tu kā man baros ar informāciju, es to došu pretī? Otrādi, jā, un tad būs asi jautājumi. Tā, šeit uzreiz atkal interesanti jūs, kā aktieri un profesionāli žurnālisti, izskaidrojiet man starpību, Kristiāna izlasīja. Sims prasa vai traizāk apgalvo, ka nevajag jaukt sporta žurnālistiku ar analītiku. Te es arī līdz galam nesaprotu analītika, kuram ir jānodarbojas ar analītiku, jo ir viens tāds kolēģis, kurš mums... Ne kolēģis, bet tāds aroda meistars, kurš teica, ka nav kompetenti runāt par tiesāšanu vai par futbola spēlēšanu, ja pats tu tāds neesi tiesnesis vai futbola spēlētājs, un kur ir tā analītika, kur tā sākas, kur tā beidzas, varbūt tā ir Reinis, kurš ir nodarbojies gan ar to, ja to var šķirt. Es gan uzskatu, ka tad nevar šķirt. Nu, labi, tas tāds apgalvojums no klausītāja. Es nezinu, kurā virzienā viņš tieši stūrē, bet, nu, katrā ziņā, ko es varu pateikt, es domāju, ka labākajiem sporta žurnālistiem jāmāk ir kaut kas no visa, nu. Vai vajag jaukt, vai nē, tas katram savu interpretāciju, bet es katrā ziņā, nu, es varu pagriezt to šādā virzienā, es redzēju to domu apmaiņu par tiesāšanas jautājumu. Tas, man liekas, katrā ziņā pilnīgi adekvāti, ka pat ja tu nezini, teorētiski neesi tiesājis, vai tu neesi spēlējis augstākā līmenī basketbolu vai ko, ka tu vari nodarboties ar analītiku, paust vai nu savu viedokli vai vispār aprunāties cilvēkiem tajā vidē, salikt kaut kādas kopā labākās domas, jo jāceras arī, ka nevienmēr, nu teiksim, runāsim par kādu pavisam neitrālu gadījumu izdomāt, nevienmēr tie pārējie 5 tiesneši varēs atļauties tagad likt savu vārdu uzvārdu un teikt, ka tas nosilp tā, un tas bija slikti. Varbūt tur reizēm vajag būt žurnālistam, kurš paklausās tos 5, saprot, ka viņi par to nevar izteikties, saliek savā galvā, kā ir loģiski, un tad viņš it kā to izsaka, teiksim, zem savu vārdu, kā es nezinu, vai jaukt vai nevajag, bet tai noteikti ir vieta kaut kur sporta žurnālistam. Rekur, te raksta Joškins Krots par Gavriušu lūdzu. Kristiāna, lasī visu, ko Reinis ar Uldi ir sacerējis? Lasīju, jā. Ir jautājums? Man ir. Vairākos. Es dodu tev pirmo. Pirmais jautājums, protams, jā, cik ilgi jūs runājāt ārpus kadra, ārpus diktafonu un cik ilgi runājāt uz diktafonu. Sapratu, tāds materiāls bišķi saraustīts sanāca. Ka tur kamēr Reinis domā, ko atbildēt, jo Oļega kungam laikam solīja nestāstīt neko visiem citiem. Mēs runājam par intervijām, kuras ir Delfi LV, Delfi Plus sadaļā. Pareizi, kas ir... Jā, tur jāabonē. Nu,
nepažēlojiet. Man liekas, ka 1 eiro šobrīd sanāk uz mēnesi pareizi. Jā, jā, ir 4 nedēļas ņemt 1 eiro. Yes. Jā. Ja sanāk abunēt. Jā. Tas ir klāt, tas ir... klāt telefona rēķinam, piemēram. Jā, klāt rēķinam. Un ja jau tā aizgāja, tad arī neaizmirstiet par mūsu ar Kristiānu arī patrāt par futbolu. Liels paldies visiem jaunajiem, visiem trijiem, kas šajā nedēļā mums piebiedrojās. Tā kā Delfi Plus, Patreon, aiziet. Netflix, Latelekom, Netflix, Telekom, jā. Visu abonēju. Pastāsti par sarunu, jā, Kristians labu jautājumu uzdeva, cik bija pute uz pusi, vai tomēr vairāk tu varēji publicēt to, ko viņš runāja? Un nu, pirmkārt, tur laikam jādala divās daļās. Pirmā bija saruna, kad es biju augustā aizbraucis, tas raksts tobrīd neizpelnījās ka lielē vērību, jo dažādi iemesli dēļ neviens no lieciniekiem neatnāca tiesa vai neparādījās. Toreiz, nu, kā jau man tas pienākās, es pēc tiesasēdes prasīju gan prokuroru viedokli, gan nu, arī uzrunāju Oļega Vīlo. Tā, paga, Reini, paga, stop. Mēs ar Kristiānu saprotam, par ko tu runā, varbūt kāds no skatītājiem ne. Oļegs Gavrilovs ir apsūdzēts Toto lietā. Nē, nekluši, starp citu. Nav apsūdzēts. Pastāst. Labi, ieskacējam, jā. Tātad saistībā ar dažādām vecām diskvalifikācijām, nu cik noprotams publiskajā vidē, 2013. Gada spēle Daugavpils Elfsborgā, divas spēles bija, laikam, pēdējais piliens darbs mucā, kas arī sagādāja UEFA dažādu tipu informāciju saistībā ar to, tika izvirzīta krimināla lieta, kuru sāk izstīt tiesasēdēs 2018. Gadā, bet tā kā tobrīd nebija par spēļu sarunāšanu krimināla likums, kuri ieviesa šķiet 15. Gadā, teorētiski Jevgeņijs Klopovs, kurš bija kluba tehniskais direktors un arī valdē, un Oļegs Gavrilovs, kurš bija Daugavas, teiksim, neoficiālais vadītājs, tiek tiesāti par naudas nelikumīgu piesavināšanos, proti šajā saistībā tā ir Eirokaus nauda, kas ienāk klubam par dalību, un par nodokļu nenomaksāšanu. Un šīs tiesasēdes jau norisinās kopš 2018. Gada. Es pat nepateikšu, cik precīzi virs 20 gadrās viņi ir bijušas. Ir arī tādas, kā man sanāca augustā, kur es aizbraucu, un Ēriks Kokins, Aleksandrs Vlasovs piekdien teikuši, ka būs, vienkārši nav atnākuši. Jā, sazvan Edgars Jermlājovs, nu viss šie spēlētāji bija Daugavas komandās, pieņem futbola aprindās zināmi. Viņš tiek sazinīts Šveicē, bet viņam nav nekur par rokai dokuments, arī viņu nevar pratināt. Klausies, tu zini, tu esi mūsu Patreons, tev ir krekliņš, tu zini, ka mēs varam pārtraukt. Par to, ka cilvēks neatnāk uz tiesas, paldies Dievam, es nekad tādās lietās neesmu piedalījies, nekādu sankciju, nekā sodu vai vēl kaut kas, nu? Ir bijušas pāris sankcijas, pirmkārt naudas sodu var lūgt tiesai piešķirt, kas tika pāris gadījumos veikts un var lūgt veikt piespiedu atvešanu, kas arī neoficiāli zinām, ka tika veikts, es neteikšu, kurš cilvēks, tāpēc, ka es neesmu pilnībā drošs. Es šajā gadījumā pat to piesprieda Kokinam un Vlasovam, un proti tagad, nu, pat pirms nedēļas, kad mums vajadzētu piespiedu kārtu atvest, nu, cik es, man Vlasovs izstījās, ka ieradās pats, un, starp citu, Kokins tāpat nebija, tā kā es to jautājumu arī uzdevu prokuratūrai, nesaņēmu skaidru atbildi, bet katrā ziņā, tagad arī tā prasība ir apierināta uz nākamo sēdi, kas būs martā, tā kā tas negluži ir bez sankcijām, un vēl ir divas dāmas, labāk vārdā nesaukšu, jo es pat par vienu, laikam tas ir rakstā minēts, Irina Bogučova un Marija Stepānova, kuras divus gadus ir ārsta zīmes iesniegušas. Redz, katru reizi, kad tiesa sēda, viņām ir kaut slikta ar veselību. A kāds, viņa, kāds viņām ir sakars ar... futbolu un Oļegu Gavrilovu. Grāmatvedis vai kaut kas, jā? Viena ir dzīves biedre, otru, es laikam ir grāmatveida, bet arī neesmu, nezinu, ko tieši kāds Bogačovas kundzai sakars, bet katrā ziņā varētu liecināt šajā lietā. Ok, cerēsim, ka cilvēki ir sapratuši, kā jā. Bija tas pats. Man visvairāk interesē tieši, domāju, Kristiānam arī tas dialogs ar... cilvēku, kurš mīl. Principā, Klau, ja jau Reinis sāk runāt par to tiesu, cik saprotu, jūs ar Ulde arī bijāt klausīties, kas tur notiek. Varbūt to arī pastāstīt, kāda ir, cik tur daudz runā par futbolu, tieši par tiem momentiem, vai cik tur daudz par telefonu noklausīšanos, kādi ir tie aspekti, kā cenšas pierādīt Oļega vainu, kur ir tie galvenie fakti, argumenti. Jā, jā. Nu, tā redz, pabeidzot vēl iepriekšējo stāstu,
būtībā prasīja gan prokuratūrai, prasīja gan Oļegam Garvīlom viedokli. 20 minūtes parunājām par neizpaužamām tēmām ārpus tiesas ar Gavrilo kungu. Sarunājām nākamreiz, kad ir tiesa, tad braucām runājām pa īstam. Nu, tas, tā tas viss tapa un tika izveidots. Tad attiecīgi, nu, pat pirms nedēļas bija beidzot tādas kārtības liecības. Tas izpaužas tā, kad pulkstens 9.30, vai pulkstens 10, es pat neesmu, ne, pulkstens 10, ierodās Aleksandrs Lasovs, nostājās uz tādu, teiksim, podesta. Prokurors viņam labajā stūrī, aiz muguras sēž Klopovs un Lasovs priekšā tiesnese. Un, nu, prokurors, tad, teiksim, tā, pa jautājumam, es sāku tuvoties zināmiem tematiem. Galvenokārt tie ir saistīti pat ar naudas apriti kā tādu komandā. Viņam, protams, iepriekš arī ir, kad notika izmeklēšana, Vlasovs sniedzis liecību. Un, nu, pārsvarā tie jautājumi saistīti ir ar to, ka Vlasovs bija kā kapteins atbildīgs par naudas izmaksāšanu. Tāpēc, nu, teiksim, tur tā jautājuma sērija var būt, cik tu reizes esi, pirmkārt, iziet cauri visām detaļām par noslēgto līgumu, tad cik tu reizes esi saņēmis birojā šo naudu vai prēmijas? Kurš tev to deva? Tad viņš min Romānu Žodžiku, Ēriku Limanu. Cik reizes tev deva to Oļegs Gavrilovs? Viņš pasaka, nu, neatceros divas, trīs. Kur tu to saņēmi? Un tā skrupulozi jautājumi pa jautājumam tas viss iet. Un patiesību sakot, tas sāziņā, es grūti pateikt, vai tas ir pārsteigums vai kas, bet tā dīvainākā situācija bija, ka ejot cauri šāda jautājuma apmaiņē kādu, man jau šķiet stundu, pusotru stundu, tā Toto pieminēšana pati izskanēja no Vlasova puses, proti prokurors tie brīdī vispār nebija neko jautājis par spēļu sarunāšanu, un viņš vienā brīdī, bezmazāji tā kā uz karstām oglēm garai atbildēja, to uzmet pa virsu, un tikai tā, mēs aizgājām vēl vispār kaut kādā atsevišķā tematā, kas ir spēļu sarunāšana. Bet spaļilsa, kā saka, spaļilsa pat sevi. Es nezinu, grūti teikt, jo prokuratūra neslēp, ka viņiem ir aizdoms, ka visas liecības ir iepriekš saskaņotas. Tā kā daļai jau Aleksandrs Lasovs tiesā liecināja tā, ka Oļegs Gavrilovs mums pēc tam intervijā stāstīja par klubā notiekošo. Nu, viņu vismaz stāstījumi plus līdz sakrīt. Klausies, izlasīju interviju ar Gavrilovu un, nu, principā, ja tu nezini, tad diezgan pozitīvu tāda paliek. Nē, nopietni jūs tagad smēties. Nu, bet jau... ir, jā. Es vēl izstāvoties, jā. Jā. Konkurs, un... onkols, kuram vienkārši nepaveicās mazliet. Jā, un visi ir vainīgi apkārt, un arī diezgan, nu, viņš 100 punkti, viņš nav stulps cilvēks, viņš saprot arī futbolu, tik ilgi būt futbolā, viņš pastāsta, kur ir problēmas, ka viņš pastāsta, ka viņu izmanto. Kādam tev Kādas tev pašam bija sajūtas, kad tu uzrakstīji, tu taču vienalga pārlasot izlasīji, tev tādas pašas bija sajūtas kā man? Jā, noteikti aizdomājos par to, cik pozitīvi tas varēja izskatīties, cik, kā tas izskatījās. Un lūk, šis ir tās smagās situācijas, manuprāt, kad intervēja cilvēku ar pretrunīgu vārdu, ka kaut kādā mērogā tu gribi paļauties to, ka nu, cilvēks lasīs un... Viņam būs zinām intuīcija vai, teiksim, priekšzināšanas, un viņš pats vērtēs, ko uzskatīt par nopietni, ko uzskatīt par nenopietni, jo daļai mūsu aprēķins arī bija, uz ko iespējams citārāk nemaz nebūtu Gavrilovs parakstījies. Mūsu aprēķins bija patiešām veidot rakstu, kur ir viens pret viens notikušais, jo ja mēs veidosim stāstu un narratīvu kaut kādu, dažas atbildes dzēsīsim ārā, dažas iekšā, nu, proti, ja tur būtu, teiksim, divas, trīs rinkopas mūsu, tad tur citāts, atkal divas, trīs rinkopas mūsu citāts. Nu, tad tā būtu ļoti liela meistarība un arī savā ziņā nu, tāds risks patiešām kaut ko censties objektīvi attaisnot. Ņemot vairāk, ka es domāju, neviens no mums izņemot Daugavā pašklāt esošos īsti nezinu, kas notika. Tāpēc es biju apzināts lēmums tā dot viens pret viens. Un, nu, protams, viņa meistarība no smagiem jautājumiem izvairīties, kā es domāju, redzams, būtībā uz nevienu no smagiem jautājumiem viņš tā īsti gari neatbildēja. Reini, un rekurtē arī Raitis raksta, ka tur bija, nu, papildi jautājumi. Man arī tad, labi, es Kristiāns ātri izlasīs. Kristiāns ātri, ne tā kā, lasi kā Arkādijs. Jā, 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 intervijā ar Oļegu trūka papildinājumu, līdz ar to iespējams iztrūka kādas negaidītas atbildes. Neveidojās saruna, sajūta arī bija tāda, ka ir jautājums un atbilde.
Ok, nākošā tēma jautājums atbildē. Bet, nu, cik es sapratu, ka bija pauzes, ka Oļiks teica, šito labāk nē, šito es pēc tam, šito es droši vien pirtī pastāstīšu. Jā, tā jo man likās, ka kādreiz, nu, tur es tagad grūti iztēloties, par ko es, ka tur bija labs jautājums, kā tu teici, viņš meisterīgi aiziet no atbildes, bet var kaut kā, zin kā, nu, ne man tevi mācīt, kā to izdarīt, bet tas nenotiek. Un man tāda palika sajūta, ka, nu, mazliet nepietiek. Jā, jā, pilnībā noteikti divas svarīgas lietas. Pirmkārt, tas, kas minēts ir ievadā par izslēgto diktofonu, ko mēs neslēpjam, ko publicējam, tā notika. Un proti bija situācijas, kur patiešām uzdodam kaut ko, ir žests, ir kaut kas pateikts, diktofons tiek izslēgts, kaut 5 minūšu saruna notiek ārpus, diktofons atkal ieslēgts, un tad patiešām var sajust, ka, nu, visticamāk, nākamais jautājums ir aizlēgšana, jo mēs jau to aizskatu aizrunājām. Un otra lieta ir tāda, ka par zināmām lietām, tīpaši totalizātori mums jau pirms tam pateica, ka, nu, šeit īsti neairējiet, lai gan, nu, kaut kādā ziņā varētu teikt, ka plusiņš tomēr Gavrilovam, jo uz pārslētām es pat negaidīju, ka viņš ies pie ieslēgta diktofona, jo pirmkārt, nu, pirmajā reizē, kad es viņu runāju tajā stāvvietā, viņš piemēram neslēpa, ka viņi patiešām pagājuši gadu arestēja. Savā ziņā es nebiegaidīju, ka viņš to pateiks arī ar ieslēgtu diktofonu šoreiz, jo nu, tas tomēr, nu, es neredzu viņam perspektīvu, kāpēc lai viņam par to stāstītu, bet jāatcerties, pagājuši valsts policija arī trīs cilvēki šķiet arestēja bija Press konference bija Sands Ģirģens, bija... Viņš arī bija tai skaitā? Jā, viņš bija tai skaitā. Nu, viņš tagad ir oficiāli to arī apstiprinājis, ne tikai neoficiāli. Klausies, un tur bija visa futbola sabiedrība viens otram WhatsAppā sūtie ziņas, kas ir tie divi spēlētāji. Viens no pirmās līgas, un es cik saprotu, viens bija no virslīgas. Kaut kāds no Jēkpals bija Čelsis, atceros. Tu tādas informācijas tev nav? Ja Kristiāns saka no Jēkpils, tad es biju dzirdējis par citu pirmās līgas spēlētāju, tā kā kāds no mums kļūdās, un tad man uzreiz ir neomalīgas saukt manējo, jo es negribu, teiksim, kā cilvēki iegāst. Man kaut kā bija tā, ka bez maz vai vārds un uzvārds bija prātā, kāds man to bija pateicis, vai no Arkādijas man to bija pateicis, vai... Reini, varbūt tu vienkārši nezini, no kurienes, vienkārši uzvārds uz burtu G pateiksim. Ja viņš ir tas, tad mēs varam runāt par to. Nav uz burtu G uzvārds. Ar uzvārdu G es nebija dzirdējis, nē. Tad mēs arī neko neteiksim. Tas īsts uzvārds, jā. Ok, labi. Labi, ne par to, Kristiāni, jautājumi vēl ir? To uzvārdu jūs domājat? Paga 6 vai 7 burtu? 6, man sanāk. Tad neturpinam šo akets, labi. Jā, nevajag. To mūsu vēl tiesās, pareizi? Nu, jā, vienam Twitter kontam tur sanāca nelāk, pagājuši, atcerēsimies to. Kurš pazuda nesen? Nu kā nesen, sen jau. Nu, toreiz pazuda. Atgriezās pazuda, jā. Man vēl ir jautājums tāds, kā tu jūti to, kad Oļeks runāja par Indriksonu, jo viņš bija diezgan, nu, vismaz lasot, diezgan negatīvi par viņu un par to visu naudu, kas pazudusi, tur arī laikam varētu pat piekrist. Cik agresīvs viņš bija un cik tu domā, ka viņš nepateica vēl līdz galam un ko viņš tur zina, ka tīri tavas sajūtas? Vai varbūt pie izslēgta diktofona viņš pastāstīja vairāk? Gan. Nē, to mans kolēģis Uldis tajā brīdī sarunā labi uzsūca. Viņš tā arī atklāt pateica Oļegam, ka pieminot Gunti, tavs sejas izteiksim vainījās. Kā patiešām arī daļai bija. Šo to pateica ar izslēgtu diktofonu, bet es domāju, ka arī no sarunā publicētā var noprast, ka viņš nav īsti ļoti priecīgs par Gunti Indriksonu izdarībām. Bet nu, kaut kādā ziņā, tā ir tā lieta, kā kas tekstā izskatās. Mēs tajā brīdī arī gal galā viņu prasījām, nu, bet pagaidis, pēc Euro 2004 taču arī bija valdē, kas ir, nu, tā, tu vari pārmest, bet, nu, kaut kādā mērogā tu biji pats klāt pie tiem sadalītiem kaut kādiem 7 miljoniem, jā, bet, nu, tad tur tā atbilde, ka, nu, Guns teica, ka kas tur ieliksim bankā, iznāks dividendēs, labi. Es domāju, ka viņš šajā jautājumā ne mums arī izslēgt diktofonu, ne ir ieslēgtu. Es domāju, kā redzēt pēc atbildēm,
tev, domāju, viss pārējais mums tur tumsā. Viņam gan būtu daudz ko pateikt, gan es domāju, viņš nelīdz galam arī savās atbildēs kaut ko skaidri pasaka. A, vispār jā, šeit diezgan labi atbilde uz to jautājumu, kur pazuda nauda. Jo projām gaidam dividendus. Mums te pārmet, ka ja pasaka A, tad vajag arī B. Nu, tas tiešām būtu tāds pat ne pārmetums, apvainojums kaut kādā lietā. Un ja mēs neesam pārliecināti, es uzskatu, ka man nav tiesību saukt uzvārdu. Ja, jā, ir īpaši, ja 2015. Gadā to vēl varēja darīt, kad nebija krimināla pants. Jā, tagad, tā kā... Tagad nav. Tieši tā, jo ja mēs kļūdamies, tad ir, tad ir slikti. Tu vari šeit teikt dirsā, Delfos tādus vārdus nevar izmantot šeit drīkst. Es jau skatījās jau smuk runāju. Kristiāna, vēl ir jautājumi tev par šo tēmu, par Olegu? Tā, es te skatos komentāros, ko cilvēki laikam skatās Čempionu līgu, kur Bajeri ir vadībā pret Lokomotīvu. 165 cilvēki skatās pa pāris kausiem, nevis skatās Čempionu līgu. Liels paldies viņiem. Te par... Par žurnālistu, kur vairāk... Olegam vajag pieminekli Daugavpilī. A, vēl bija labs jautājums par... no Andreja Siliņa. Tā, es nemāku klikšķināt, tāpēc, lai to... Es aizmirstu, kā to darīt. A, rekur, kas tas tāds, jā. Reini, vai Oļegs atcerējās selfie? Ak, Dievs, Andrej, tu man gāzīk. Es dzīvus, kas tās, tāpēc gribu, lai to arī pasaki. A, nē, šis nav labi. Nē, nu... Es ar pilno stāstu izstāstīt. Protams. Bija tā, ka pirms es biju pilnlaika sporta žurnālists, bet es pat nezinu, kāda iemesla dēļ, kaut kā caur visādiem darbiem, nedarbiem, tāpat, man liekas, labi, tā ir nevajadzīgi atkāpt. Katrā ziņā, pirms biju pilnlaika sporta žurnālists, mēs ar vienu draugu, teiksim, tā sacentāmies vai virtuāli veidojām katru savu selfiju, futbola kluba 11-nieku, proti, ja tu aizvēju stadionā... Es negribu tālāk dzirdēt. Tādā izpratnē, ka nopčojies ar treneru, tas ir tavu klubu treners, nopčojies ar kādu spēlētāju, tas ir tavā komandā, un tajā reizē UEFA Čempionu līgas kvalifikācijas spēlē, ko arī pats Oļegs Gavrilovs, starp citu intervijā nenoliedz, ka viņš tādu apmeklēja. Mēs viņu ieraudzījām stadionā, un tobrīd man neesot nekādai īsti atbildībai nu, par neko tādā ētikas ziņā. Es pat nezinu, vai to uzskatīt par ko ētisku un ētisku. Piegājām klāt un katrs uztaisījām selfie ar viņu, dēvējot sevi par lieliem Daugavpils Dinaburgu faniem ar nu, ļoti, protams, laustu krievu valodas akcentu, kāds man ir. Un kopš esmu sācis strādāt par žurnālistu, es diemžēl šo sēriju neesmu turpinājis, bet veidojās ļoti pieklājīgs klubs, treneris Jurijs Andrejevs. Kas man tur spēlēja, Zemļīnskis. Pie manis nenāci tu. Kas tad? Pie manis nenāci tu. Bet tu jau tur vairāk nespēlēji īsti. Tajā gadā. Kurš tas gads bija? No 18. gadā. Ā, tik nesen bija, es palaidu garā. Jā, jā. Domāju, tā, skaidrs. Nē, nu, tā jau man būtu vispār pilna laimi, ja tevi dabūtu. Bet nu, tad zied laiku. Kad es gāju uz tevi maziņš uz FK Rīgas spēlēm, tad man aizēja. Bet tad tā neviens nedarīja. Pa šito vēl paspēsim. Kristiāna izlases, Aivis Ramanovskis no Daugavpils pazīstu. Izlasi. Kristiāna, tu mūs dzirdi? Ja kā Vilovs atbildētu atklāti. Jā, kaut kas te ar internetu notiek, brasā kaut kādu pārrāvumi. Bet es dzirdu. Ja Gavrilovs atbildētu atklāti, ļautu interviju publicēt un cik cilvēkiem dzīve futbolā beigtos. Tās ļoti skarps jautājums. Nu, divas atbildes. Pirmkārt, viena ir, ka man šeit, ja to, ko viņš pastāstīja, dažs jautājums, mēs to nevarētu tā vienkārši viens par viens publicēt, jo tie apvainojumi būtu pietiekami lieli, ka mums kaut kāda izpēta būtu jāveic. Nu, proti ir zināms mērogs, kur tu var dot cilvēkam ruporu un ļaut izteikt visu pēc kārts. Tā kā tas ir viens. Bet otra man replika ir tāda, ka īsti jau bez Gavrilova un pāris atsevišķiem futbolistam neviena viņa nav beigusies. Un ja mēs paskatāmies tos it kā lielākos kaut kādus, nezinu, viņus saukt par ētiskiem vai zināms mazas mēro korupcijas skandāliem, visi jau ir turpinājuši dzīvot kā līdz šim. Un šo to mēs, piemēram, arī šajā brīdī ar kolēģiem Uldu un Jāni Delfos strādājam. Un nu, būs vēl kādas situācijas, kur tādi funkcionāri kaut kur iekrituši, bet tas jau neko sliktu parasti nevienam tā arī gal galā nav sagādājis. Tā kā es pat
Man liekas, ka tāpat dzīve turpinātos. Kaut kādā mērogā, tiešām, man ir grūti objektīvi spriest, es nevienā jautājumā viņa neizstāsu, jo viņa patiešām pagātni palēka, bet es saprotu Oļega Gavrilova nostāju, vai tās emocijas, vai savu uzskatu, vai kas, ka viņš ir tāds grākās, kamēr ļoti daudz citi gan jau arī ir visu kaut ko sastrādājuši, es nevaru vērtēt, kurš vairāk, kurš sliktāk, bet viņiem par to nav bijuši sankcijas. Tādā ziņā es domāju, patiešām no Gavrilova perspektīvas tas var izstīties negodīgi. Bet, īstenībā tā rezumēt, ja cilvēks mīl futbolu, tad nekas nevar viņam aizliegt mīlēt futbolu arī tālāk. Tas ir viens un otrs, droši vien, ka ja viņam ir kaut kāda, es esmu pārliecināts, ka viņam ir kaut kāda tur daļa vainas no tā, kas, par ko mēs runājam, tad viņš arī zina visus pārējos, zin, kā parasti pievērt viens otru, un viņš zina vairāk nekā mēs, laikam, visi kopā. Tā kā, vai... Izlasīšu pats, Sims jautā, vai Oļegam ir kāds sakars ar Daugavpils lokomotīvu? Jautājāt šo jautājumu viņam? Es to jautāju pirmajā sarunā stāvietā. Nu, atbildīt, saruna it kā bija starp mums, bet tā kā viņš pateica, nē, es domāju, man nav nekas, es neko nepārkāpu to atkārtojot, tā kā mēs to neapsvērām kā jautājumu ar ieslēgt diktafonu, pieļaujot, ka viņš teiks, nu, nē. Bet ir interesants, ar citu, es vēl nesen pārlasīju, nu, pirms gatavojoties sarunas, es pārlasīju visu ko citu, un tur var atcerēties visu tos 12. un 13. Gadu notikumus, bija tāds bijušais futbols, piemēram, gan jau atcerēsies Kristiāns, varbūt Žiga arī Jurijs Šeļenkovs vai Šeļenkovs, kas kļūpa. Šeļenkovs, Krievs, viņš vēlāk par direktoru strādāja daudz. Jā, un tur bija vesels āgar. Nedod Dievs, nē, Gavrilovam nav saistība, es pats personīgi atlaidu treneri, neko nezinām. Tā diezgan savdabīgi, cik tagad ātri mēs esam nonākuši pie tādas realitātes, kur viņš to visu atzīst, nenoliedz tiesā, visu par to runā. Tā kā kaut kādai barierai mēs esam pārkāpuši tai tēlošanai, ka viņš neko nav saistīts. Sazinu, varbūt pēc 10 gadiem viss arī teiks, kā nu jā, protams, kas atbalstīja lokomotīvu, es mīlu futbolu. Tā, īstenībā kāds ir teicis, ka... Kas notiks agrāk, vai beigsies šī tiesa, vai Oļegs Gavrilovs aizies mūžībā, vai tad tāds koeficients varētu būt? Kristiāni. Līdzvērtīgs. Un tev joki ārkārties stilā. Klausies, Reini, tev jautājums, vai tavs kolēģis no Best for Sport tika minēts? Man liekas, ka pašā intervijā tas uzvārds bija minēts par Kristiāni Kļaviņu. Krišēns Krēviņš, viņš tika pieminēts, ja tas patiešām tas kolēģis, kas tika minēts. Nu, citu diez vai. Mauris diez vai ir Best for Sportā. Vai Niks Gaigalietis diez vai. tas tā būtu interesanti. Kaut kādas dzīves vīšanās, ja Niks Gaigalietis būtu kādreiz bija saistīts ar Oļegu Gavrilovu. Es nevaru pat izsaldēt kā. Pārstāt, cilvēks laikam nav lasījis interviju, varbūt īsumā par Krišēni Kļaviņu, jo mums jau 45 minūtes jau ļoti... Interesanti, bet laiks skrien. Man ir kauns, kad ja Jurģis Kauns uz mani gaida, tas ir kaut kas neticams. Man vajadzēja būt pēdējam pēc kurām 3 stundām 12. Naktī Jurģim vajadzēja tagad runāt. Viss kārtībā. Pastāst par Kristiānu Kļaviņu. Uzdevām jautājumu. Šķiet bija situācija, kur bija liegums tikties Kristiānu Kļaviņu, ja es nemaldos. Mēs tā tobrīd mediji ziņoja un uzdevām jautājumu. Pie viena arī par, es teiktu... Paga, stop, kam bija liegums tikties ar Kristiānu Kļaviņu? Man pret Oļegam Gavrilovam bija. Bija kaut kas tāds pa 19. Gada arestu. Ok. Katrā ziņā mēs prasām gan par viņu, gan par relatīvi pretrunīgi vērtēto Romānu Lajuku. Teica, ka joprojām kontaktējās ar Romānu biežāk, ka Kristiānu mazāk norādīja, ka ar Kristiānu īsti nekad nav bijis draugs. Un izteicās divdomīgi, ka, nu jā, jauns cilvēks savulaik daudz zvanīja par futbolu interesējās. Es nodomāju, kāpēc gan nerunāt ar viņu. Tas ir viss, ko es teikšu. Lai es neiebrauku te uzās. Kristiāni, ir jautājumi vēl? Komentāros nav, man pašam. Nu, es domāju, mēs diezgan labi parunājām. Ļoti labi parunājām. Kad paši uzaicināsim Oļegu ciemos? Nu, mums raksta arī par Kristiāni. Es nezinu, es nevaru pārkāpt pāri sev. Nezinu. Bet es tādā ziņā varu uzprasīt jums, vai jums laikās, ka mēs kaut ko, vai mēs kaut ko pārkāpām dodot viņam vārdu? Man patiešām interesē, kāds izstāst no ārpus perspektīvas. Nē. Es vienkārši saku, man... Kurā brīdī tur var pārkāpt kaut ko? Nē.
pat tā kā dodot platformu, teiksim. Pat pēdējais, nezinu, jūs redzējāt vai nē, igauņu projekts BCF pri Baltika, man bija ar Loginovu. Nu, par to lietu. Tas nebija tā, ka es viņam zvanīju, viņš vienkārši man vienreiz uzvanīja, ka viņam tur gribās izstāstīt, kā bija, lai jauniešiem es saku, ok, pats es, man, nu, es nezinu, man ne, tādas lietas nepārāk patīk. Tā kā līst iekšā, un te, tāpēc divi tik lielāks respekt tev par to, ka dabūju viņu un parunāju, un izrādījās, ka viņš ir... Auditorijai patīk, auditorijai patīk. Par totālu pa Latvijas futbolu, tur var komentēt droši vien, tur arī lielāki reitingi nekā stāsts par Latvijas perspektīvo talentīgo futbolistu. Tieši tā. Tā kā beidz rakstīt pa basketbolu un pievienojies sporta centram un viss būs kārtībā. Nezinu. Es nezinu, vai tā notiks, bet... Jā, pakomentēsim kādu futbolu. Viss kaut kas mums ir plānots, bet jā, es varu piebilst, ka rakstam gāja diezgan labi. Kā Arkādijs teica, ui, kā Kristiāns teica, nezinu, Arkādijs prātā, tūs ir cilvēks dzīvē. Jā, nu, ja salīdzinām ar... Un... Ja salīdzinām ar interviju ar to pašu Raimondu Krolu, tad nu, nesalīdzinām, teiksim tā. Protams. Cilvēkiem patīk netīrā veļa un sliktās lietas. Jā, tieši tā. Bet, nu, kaut kādā mērogā, es vēl varu buldēt, vai mēs jālaiž Jurģis ir? 5 minūtes. Kaut kādā mērogā, visu to pārdomājot, kaut kāds 2%, es to sauc sarunās pēc tam par kādām 2% šaubām. Viņas ir visticamāk muļķīgas, viņas visticamāk nav paties, bet nu katrā ziņā, ieskacējot mazliet, ja kāds nav lasījis, Vlasovs un Gavrilovs apgalvo, ka viņi ir pirms spēles savākuši iekšējo komandas noskaņojumu, plus mīnus izrēķinājuši, cik Džeki ir gatava likt, un ka tas bija veids, kā cīnīties pret totalizātoru spēlēšanu. Es redzu Gajavats. Tādā ziņā tik uzturēts iekšējais totalizators, kas liedz Džekiem spēlēt īsto, jo ja tu zaudēji, tad šī naudiņa nāca nost no tavas algas, ja tu uzvarēji, tad tev tā bija kā prēmija. Es saku tikai, varbūt tas pat nav 2%, varbūt tas ir 1%. Bet, nē, es pieļauju, ka tā varētu būt, bet... Ir kaut kāda apstākļu sakritība, pie kuras varbūt viņš ir nelaimīgs cilvēks nepareizajā vietā, kurš Džekiem vienmēr maksājas ir minimālās algas. Varbūt darīs kaut ko pavisam citu nelikumīgu, nelegālu, nezinām, varbūt ir, varbūt nav. Nu, skaidrs naudas aprit katrā ziņā. Ir arī var nelikumīgu. Darīt nelikumīgu, piemēram. Jā, nu, piemēram. Un varbūt viņš ir tikai ķilnieka situācijā, kur Džeki, ja dzīvo ar mazām algām, agri vai vēl atrod sev pie Toto. Bet es nezinu, es tam ticu. Ot, tas ir labs jautājums. Reini, paldies tev par padarīto darbu, paldies, ka aprunājies ar mums, un es gribu atzīmēt, ka Delfos īsumā var izstāstīt, tagad Delfos ir, kā to nosaukt, nodaļa, Latvijas futbols? Jā. Kāpēc, no kurienes? Es patiešām nezinu, cik es daudz trīkst stāstīt, bet nu, īsumā es gan jau varu pateikt, ka ir sadarbības vienošanās ar federāciju, ka tam tur atsevišķi, nu, viss ziņas tur nonāk, tur ir tabuliņas un viss pārējais, un mazliet aktīvāk liekam foto, video, tomlīdzīgi, tā kā sadarbības princips, teiksim tā. Gaidam no federācijas, Kristiāns zvanu arī pa pāris kausiem, ja? Jā, es domāju... mēs arī liksim tabuls aktīvi savu video. Reini, liels paldies, tavs draugs Jurgis Kalns jau aizmiek, viņš tomēr nu jau vecāks cilvēks, viņš desmitos parasti guļ viņš šodien. Es nezinu, skatoties pēc tā, kā viņš izstās lauku malā, viņš izstās tik jauns un stilīgs joprojām. Reini, paldies liels, tiekamies vēl. Paldies. Kā daudz reizes, paldies par darbu jā. Un tiekās. Čau. Liels gods, tiekās. Čau. Nu, šitā. Nu, es domāju, ka ļoti interesanti gan bija palasīt, gan arī cilvēki, laikam, kuri nelasījuši. Es domāju, ka viņam arī tāda skice, kā saka Reinis, parādījās. Un domāju, ka ies tagad arī palasīt. Jā, vēlreiz reklāmas mauka. Abonējiet Delfi Plus. Kļūstiet par patroniem. Abonējiet kaut ko. MVP. Dažreiz arī kaut kas parādās. Tas ir cits Delfi projekts. Sportcentru pagaidām nevajag abonēt. Tāpēc tu to var vienkārši patērēt. Paldies Dievam, jā.
Klausies, tu ievadā vēl pirms Reiņa teici, ka Jurgis šobrīd ir, kā teici, veiksmīgākais Latvijas treneris, kurš ir vinnējis divas spēles pēc kārtas. Ne, nesen bija tāds treneru tops izveidojis, vai tik nebija tas pats Edvards Hāsaits, ielicis un tur Twitterī. Bija Jurģis vai nebija top 10, bet Viktors Moras bija. Jā, vispār tukumam rudenī, vispār arī 3. aprīlī punkts ir gandrīz tik pats, cik RFS. RFS 8 punkti, tukumam 7. 3. aprīlī izcīnīti un vēl vairākām komandām ir mazāk, Spartakam ir mazāk, piemēram, ar ko tukums tiekas svētdien. Līdz ar to loģiski, ka Jurģi mēs aicinām. Davai tad arī pajautāsim viņam, kas un kāpēc. Tā, Jurģis Kalns. Čau, čau. Dzirdat? Tā, jā, dzirdam, kā Renis saka, cik tu stilīgs tiešām. Klausies, uzreiz cievē. No. Es aizgāju pārģerties, tā kā Reinis pateica to. Es tev uzreiz pierēju. Jums 7 punkti, un varbūt Andrim Rihertam tas nepatiks. Tas tikai tāpēc, ka jums ir olas, un viņiem nav. Vai ir citi iemesli? Es domāju, ka arī viņiem ir olas, bet šajā dienā mums tās olas ir mazliet spēcīgākas, un laikam gribējām vairāk. Rekur, kamēr mēs vēl nesākām runāt, es nezinu, uz cik ilgu laiku kaut kāds cilvēks maskā, Kristiāna Dubultnieks. Jā, jo cilvēki maskā ir skaistāki. Kristiāna... Citāts par cilvēkiem maskās. Kristiāna Dubultnieks, tas ir Jurgis Kalns. Ja tev ir 5 minūtes, vari uzdot sev interesējošo jautājumu un ej gulēt. Nē, man jautājumi tā, es tāpat beidzu izrādi un reāli zīles līst lietus, jā. Ja? Tāpēc pavisam īsti es gribēju tikai Jurģi apsveikt beidzot ar tām divām uzvarām, kas jau sen varēja būt. Man ir baigais prieks par to. Un gan jau viss būs labi. Tā kā jā, respekt tukums čaļiem. Respekt. Var arī bez ļoti miljonas leģionāriem kaut ko. Var. Labi, čau, Džeki, es skrienu tālāk. Paldies. Nāj, veiksmi. Paldies, ka pieslēdzies. Kristiāna Dubultnieks šeit par šito, starp citu, jā, dosim tev vārdu vairāk. Divi leģionāri tikai pret 5 metas. Mēs ar Arkādiju Biriku futbola bumbās vakar par to parunājām. Jūs par to vispār runājat kaut kur, ka mēs esam savējai vietējai, nu, jums tur ir no Liepājas puikas. Ir tas tukuma tāds ģērtuvē, kā saka, smaka, dušok, vai tomēr tie tikai tādi vārdi? Nē, mēs it kā paši par to nerunājam, cik mēs tur leģionāru liepainieki, rīdzinieki, kas mēs tur esam, tukumnieki, mēs it kā nav uzsvars uz to, bet ir manām jūtam atšķirība, kāds tas kolektīvs bija martā, kāds viņš bija jūlijā un kāds viņš ir tagad, tas ir trīs dažādas komandas, ja martā kolektīva nebija vispār, ja mēs tikai nedēļu pirms čempionāta sapratām, kas mēs būsim, tad Covid viss mums aizmet atpakaļ pāris gadus, kā saka, tad atkal cits sastāvs, tur arī tas kolektīvs it kā sāk veidoties, bet tad atkal viņš pajuk, un tad tagad ir tāds iesakņojies tas, kas būs līdz sezonas beigām, un tomēr gados daudz jaunāks tas sastāvs ir, un man šķiet, ka viņš ir ļoti labs, un ir tādi cilvēki, kā arī Pavel komandā, kuri tiešām dara to, lai tas kolektīvs arī būtu labs. Viens ir Toms Aizgrāvis noteikti, pieredzējušākais spēlētājs, kurie vēl tādi iekšējie līderi. Viens ir Toms Aizgrāvis, un otrs ir, jūs nekad neuzminēsiet, jo viņš šogad nav spēlējis pie mums vispār, bet klubā viņš vēl skaitās, tās ir Dāvs Mārtiņš Daugavietis, kas ir varbūt paradoks, bet tieši viņš ir tas, kas savāc vienmēr to komandu kaut kādās brīvās dienās kopā, viņi kaut kur savācās, kaut ko kopā dara, un tas kolektīvs nāk, vairāk viņš savāc tos puišus, kas bija pagājušajā gadā, un kāds vēl tur nāk klāt, un tā pamazām tas pagājušā gada kodoli, viņš pievelk pie sevis tos jaunos, kur ir pienākuši klāt šogad. Tā kā man tas baigi patīk un paldies Dāvim par to. Klausies, negribu izklausīties tur pēc kaut kāda fantastika vai vēl kaut kas vai romantika. Jūs paši ticat vēl, ka jūs varat no tās 10. Vietas aiziet, bet godīgi. Jā, godīgi ticam, protams, ir 4 spēles palikušas. Nu, tev kā futbola pazinējumu, cik punkts var dabūt 4 spēlēt?
A cik pat divi? Jā, divi. Un starpība ir tikai 5 punkti. Nu, ļoti daudz ko izšķirs jau tuvākā spēlē ar Spartaku svētdien, kur tiešām tāds mūsu kārtējais fināls, kārtējais mačs, un būs jānoskaņojās. Un ja mums tur izdodās jau paņemt punktus, es domāju, tad tas ir visai reāli, jo pēc tam, lai arī nākā, šobrīd trīs spēcīgākās manā skatījumā komandas pretī gan Riga, gan Liepāja, gan RFS, bet tomēr tur var būt izveidoties situācija, kad kādam jau neko nevajadzēs un otrā tieši, kad Rīgai ļoti vajadzēs un viņi brauks uz tukumu un tas arī dod viņiem papildus tādu spiedienu atbraukt tukumā un šajā rudenīgajā laikā izcīnīt tukumā trīs punktus, tāpēc es domāju, ka viss ir iespējams un ja mēs runājam, kāpēc 7 punkti rudenī smējoties futbols jau vairs nav jāspēlē. Tagad viss ir vienkāršāk. Vasarā uz labiem laukumiem futbols ir jāspēlē, lai punkti dabūtu. Tagad ir vienkāršāk. Jācīnās. Pirms Kristiānam došu vārdu vēl no manis pēdējais jautājums. Tu skatījies preses konferences savējo? Nu, kopā ar Andri Rihardu. Skatījies. Jā, es vienmēr noskatos. Es vienmēr noskatos. Mīli sevi, jā, Nartis? Da, savā ziņā jā. Jautājums. Tu gribēji jautāt par to? Jautājums bija tāds, ka es neatceros, kurš Twitterī uzrakstīja, ka Andris Rihards preses konferencē ļoti labi zināja, ar ko spēlēs tukums, pret ko, cik punkti. Nu, tur varēja sajust tās kāda monologa dialoga ar žurnālistiem laikā, ka nu, viņš nav pārliecināts par to, ka viņi būs nu, kā minimums devītē. Tu to sajūti un vai tas tev kaut ko nozīmē vispār, ka tomēr viņš vēl tā teikt? Zin, kas, es zinu, kas man, es vairāk ne tā preses konference, bet vairāk tas jau, ka kad mēneši divus, mūs vispār neviens vairs neuzskata, ka mēs varam to izdarīt. Jau nerunājam jau sen, ka tukums vispār var apdzīt to devīto vietu un tas tāds papildus stimuls vispār tam visam ir un tagad ir palikuši 4 līdz kārs līdz beigām un vismaz. Vismaz beidzot ir tas stariņš un kāds beidzot runā, ka tomēr jā, ka varbūt tas tukums var pacīnīties pa to devīto vietu, jo nu, divus mēnešus mēs bijām norakstīti, nevienam nevajadzīgi jau pirmā līgā spēlējam, komplektējam sastāvu jau tik zem mēs bijām nolikt, bet esam spējuši pacelties kaut mazliet, kaut gan ja mēs saliekam kopā, mēs varējam būt jau daudz, daudz augstāk tie zaudētie punkti pēdējās minūtēs, tur daudz diezgan šogad, ja tā paskaita ir sanācis, un varbūt tad mēs nebūtu aizmirst, bet man ir prieks, ka mēs esam atpakaļ un ka mums vēl tā iespēja sezonas beigās ir. Kristiāne, es redzu, ka daudz jautājumu tur arī ļoti negaidīti jautājumu uzdevējumu. Jā, bet Kristiāne, ja tev ir jautājumi, lūdzu, Jurgis ir tavs. Nē, es gribētu varbūt arī tur līdzīgi jautājumi daži nāk par pirmo līgu, par izkrišanu, neizkrišanu, ko vienmēr tie futbola fani skatās un rēķinā. Kā vispār šobrīd ir? Rekur, šito, Kristiāne, tad lasi, es tā domāju, tu par šito domāji. Nu jā, nu varbūt pat ne par to man vairāk tāda doma, vai ir kaut kādas indikācijas, cik daudz runā par to, kas vispār būs, jo pirmā līga ir apturēta un nezinu, vai turpināsies un kas tur kritīs ārā nekritīs un cik tas vispār tagad ir dienas kārtībā par to, kas būs 2021. Gadā. Nu jā, tur tā, cik man ir dzirdēts, tad ir, tur tie varianti ir dažne dažādākie, līdz 12 komandām, līdz paliek viss kā ir, līdz pār, nu tur ir, es, man liekas, tās ir tik daudz baumu ir, kad tu pat pats nezin, uz ko skatīties un kā būs, un tu pat, mēs pat vēl nezinām, vai pabeigsim virslīgas sezonu, tāpēc baigi grūti ir šobrīd skatīties kaut kādā nākotnē. Pagai, stop par virslīgas sezonu, kas tev liek domāt, ka mēs tomēr nevarētu pabeigt viņu? Laikam pats atstāšu pie sevīm šoreiz, jo tas tāds, netiesi šodien sanāca ieskriet federācijā un pa tieši manā klātbūtnē tas viss notika, tur tāds maziņš pažars bija, jo nezinu, es aizgāju prom, nezinu, kas tur notika tālāk, bet nu redzot, kas notiek valstī, iespējams, kāpēc, lai mēs vienīgie virslīgi paliktu tie, kas nospēlē līdz galām, bet labi, ne par to, tas ir pat... Jā, futbols tik arāls. Stāsts ir par to, ka ir grūti domāt par nākotni, ka tu nezini, kas būs tuvākajā laikā. Mm-hmm. Tā, davai, tu pagaidām. Man šeit daudz ļoti interesanti. Raitis, Kristiāne, lasi. Paga, nu kur? Jā, par Dāvi. Dāvis traumēts un laikam velk visus uz dzeršanu. Tāds ir viedoklis izgājis, ka viņš tādā veidā saliedē komandu. Jā. Vai tu to nekontrolē? To raksta švām. Tas...
To rakst Svāns? Nē. Nē, es nav tā, ka es arī kontrolēju, jo es visos mūsdienu pieejamos internetā, internetu pasaulē visi pieejami Instagram, visu tu var redzēt, visu tu var nokontrolēt arī no tāluma, bet man, kad es pats spēlēju, bija tas treners Rudigers Abramčiks, viņam bija tā pieeja, tu vari darīt, ko tu gribi brīvā laikā, bet ja tev ir desmitos treniņš, tev ir jādod tur visu spēku, pēc tam tev ir iet atkal dar, ko tu gribi. Man tāda pat pieeja, ja viņš man atnāk uz treniņu un viss ir kārtībā, viņš atdod sev visu, un kā redzat, lai arī varbūt kā raksta Raits, tad dāvis pavēlk, bet rezultāts tagad kaut kāds parādās, tāpēc es nevaru viņiem neko pārmest. Kristiāna, izlasi šito jautājumu, es domāju, ka daudz es arī... Jā, arī par pirmo līgu sliktākajā gadījumā, ja varēs vienoties par nosacījumiem, vai Jurģis būtu gatavs izturēt sezonu pirmajā līgā, lai atgrieztos virslīgā vēl vienu sezonu pirmajā līgā? Ja tas vārds izturēt, man tur nepatīk, jo izturēt. Protams, ka būtu grūti pāriet tagad apakaļ uz pirmo līgu, bet... Nezinu, tur par nosacījumiem svarīgākais jau ir tas, es to gribas redzēt to pilnu bildi, gribas redzēt to vīziju, jo tas, tāds gads, kāds mums ir šogad, tas ir pirmais gads mums virslīgā, un mēs paši redzējam, ka mēs neesam īsti gatavi virslīgai katrā sfērā, nu, gan sākot ar laukuma darbiniekiem, beidzot ar galveno treneru un spēlētājiem, ar visu, mēs nebijām gatavi gan finansiāli un visā pārējā virslīgai, un tāpēc tas viens gads varbūt nomesta mūsu lejā, bet no otras puses sakala, mēs varētu tomēr sakopot tās savus domas, un nākošreiz, ka jau mēs tiktu apakaļ virslīgā, mēs būtu gatavi tam, no ko sagaidīt no tās virslīgas. Nu, tu man intervijā arī teici, ka, nu, ja sliktākajā gadījumā izkrītu un atgriezties, tomēr ir grūtāk nekā, nu, būs grūtāk nekā bija tik tajā virstīgā. Jā, viennozīmīgi, un jā, vēl tas uzsvars tik slikt uz vietējiem, uz savējiem tukumniekiem, tad tas būs ļoti grūti izdarāms, un tas jau būs tāds, kā, teiksim, izaicinājums man kā trenerim, ja ar vietējiem spēlētājiem, ar tukumniekiem tikt atpakaļ virslīgā. Es nesaku, ka tas ir neiespējami, bet daudz vienkāršāk to būs izdarīt šādā situācijā. Kristiāna, vēl labs jautājums? Jā, un par pirmo līgu varbūt ne, bet par piedāvājumiem. Vai ir bijis kāds piedāvājums bez tukuma, tad droši vien domāts jau šīs sezonas laikā arī ne galvenā trenera amatā. Proti, vai kāds tev ir piedāvājis kaut kur strādāt, nezinu, kur citur? Nē, oficiāli man neviens nav zvanījis, neviens neko nav piedāvājis, un es arī neesmu koncentrējies šobrīd uz kaut kādu piedāvājumu saņemšanu, jo man ir tās četras spēles, un es uzskatu, ja mums izdosies saglabāt vietu virslīgā, tad tas jau būs tas galvenais, kas tiks izdarīts, un tikai tad varēs mēģināt pa kaut kādiem piedāvājumiem un kaut ko tālāk runāt. Ļoti labi jautājumi, man pašam pat negribas. Kristiān? Anton Simjēļis, tāds futbolists. Ir, nu, oficiāli, man liekas, vēl nav noslēdzis karjeru. Jā. Kalna kungs vai agrāk spēlējošais Jurģis Kalns bija spēcīgāks par mūsdienu izlases spēlētāju Raimondu Krolli, kurš tikko pret tukumu neko neiesit? Teiksim tā, Krolļa vecumā Jurģis Kalns, es domāju, ka nebija spēcīgāks. Es domāju, ka viņš nebija spēcīgāks, jo man bija varbūt citas kvalitātes. Viņam akal Krolim tomēr ir citas kvalitātes, un tāpēc grūti ir salīdzināt. Mēs bijām dažādi, man liekas, tipi spēlētāji. Es biju tīri tāds, tajā vecumā es tīri biju tāds sodlaukuma spēlētājs. Kaut gan Krolis arī ir sodlaukuma spēlētājs, bet tomēr viņš arī ļoti labi spēlē augumu, un manā tajā vecumā bija problēmas tieši tajā. Ar gadiem man bija tās bailes uzņemties tā iniciatīvu, bailes spēlēt ar augumu, spēlēt ar korpusu, nebaidīties to bumbu zaudēt, tad Krolim šobrīd tas nav. Tāpēc es uzskatu, ka viņš ir augstāks nekā Kalns tajā laikā. Kamēr es neizmirsu savu jautājumu, atgriežoties pie spēles tukumā pret metu uzvara, tu spēlēji metā, tu ļoti labus vārdus teici par Andri Rihardu un vispār par metu, tu tur varēji pabeigt karjeru, teiksim, tā spēlētāji un jau mācījies. Kādas jums ir attiecības pirms spēles, pēc spēles un spēles laikā? Jo, nu, Andris ir diezgan emocionāls, nu, par tevi mēs arī, laikam, varam teikt, ka tu ļoti emocionāls.
Es teikšu tā, ka pilnīgi un galīgi neitrāls. Ja ar citiem treneriem ir sanācis pirms spēles parunāties, ar Andri ir tikai čau-čau, un pēc spēles čau-čau pat nav sanācis nekādas diskusijas arī spēles laikā. Tā ir diezgan zolīdi. Mums tā treneru karjera diezgan zolīdi vienam pret otru izveidojusies. Varbūt tieši, kad pats spēlē metā mums nebija līdz gām tas attiecības labākās, tad tagad man šķiet, kad viņas ir... Nu, teiksim tā, neitrāls, jā, pilnīgi neitrāls. Re, kur aktieris... Jā, Arkādijs Birjuks. Arkādijs Birjuks, jā. Iestotīs pavasarī daudz iepriekšējās komandas spēlētāji tika atšūti no komandas, cik viegli grūti bija atzīt savu pārsteidzību, pārsteidzību tiešām, un varbūt pārraksties, un uzrunāt atgriezties komandā. Proti par Tomu aizgrāvi un pārējiem tukumniekiem, kuri nebija vajadzīgi tam projektam, tam ziemas projektam, nu, atgriežoties pie tās stāsts. Teita tas stāsts par to, ka mums nu, nomainījās jau arī visa treneru korpus, un līdz ar to mums problēmas tas neradīja. Gan man Kristaps Dišlers daudz palīdzēja, un mums tā problēmas neradīja, tāpēc, ka viņus atšķījuši nebijām mēs. Bija atšķījuši treneri, kuri pirms tam bija tukuma galvenie treneri, un līdz ar to pirms sezonas tik līdz viņi uzzināja, ka es būšu galvenais treneris, ja turpat nebija nākošā dienā, jau čaļi bija treniņā un bija gatavi atdot visus spēkus un sagatavoties, cik nu tas laika bija. Tur 10 dienas mums bija sagatavoties uzzinot sezonai, un cik nu mēs paspējām izdarīt, tik nu mēs paspējām izdarīt. Jurgi, cik es esmu runājis ar spēlētājiem, protams, es mas, ar ko varu parunāt tukumā, nu, domāju, tādā ziņā, ka vai nu esmu pretspēlējis vai ar kādu spēlējis kopā, bet ir tāda sajūta, ka, nu, patīc tu viņiem. Tā, nu, rupīt sakot, jā. Un tā tad tas nozīmē, ka tu proti sevi nostādīt tādā veidā, nezinu, būs, esi godīgs, nu, mēs tagad ne par to runāsim, kur tu ņemi to piemēru. Varbūt bija treneris, vai mēs zinām, bija ļoti emocionāla preses konference par tavu tēti, Vieglis Smiltis, kurš ir aizgājis. Kurš bija tev tāds piemērs, kurš, nu, kuram tu varbūt gribētu līdzināties, ot, kā tu uzvedies ar cilvēkiem tieši kolektīvā? Ot, labs jautājums, bet katrā ziņā es visu laiku kaut ko jaunu, negribot mācos, jo man apkārt ir cilvēki, kur mācās visas supervīzijas, psiholoģijas un dienā man ar viņiem jāsaskarās, ir mājās, un tad brīžiem jau man pašam galva ir puši no tām visiem supervizitoriem un visiem pārējiem, bet es pat nezinu, no kā es laikam mācījies klausoties kaut kādas treneru, nu, pasaules slavenu vai pat čempionšipā un Liga Van treneru intervijas un to, kā viņi izsakās, kā viņi izturās pret spēlētājiem, kā pat to pašu Klaudio Reģinieri, kas tur picas pirka un, nu, visādas tādas lietas tur pasūtīja, kad drīzāk no viņiem, un es jau nezinu, kā tur ir patiesībā, bet es esmu paņēmis tik to spilgto piemēru, kur viņš ir pateicis un interpretējis to kaut kādā savā veidā ar to attieksmi pret viņiem, jo viņi jau tāpat ir cilvēki, viņi tāpat kā esat cilvēki, un man liekas, ka katram cilvēkam, jo tu labāk pret viņu izturos, jo viņš tev vairāk spēj dot pretī, jo tu vairāk viņam uzticies, jo atvērtāks viņš kļūst, un protams, ir reizes, kad sanāk pacelt balstu. Nu, pasūti kādu nahir, nu, pasūti taču. Jo, nē, ir reizes, kad sanāk, ir reizes, ne, labi, naher gluži es nepasūtu, man nav leksikā vārds naher, man drīzāk ir tas otrs. Vai gribētu, jā. bet ir sanācis tās, un es tev arī pieķēršu pie domas, ka bieži tas ir ļoti nostrādājis, gan puslaika pārtraukumos, gan pirmspēles, un bieži ir tā, ka tu, Es, piemēram, dodoties uz spēli, man ir galvā ļoti daudz, ko es gribu viņiem pateikt jau tādu stingrāku vai kaut kādā tādā, bet tad, kad atnāk tā spēle, ir tās pirmspēles sapulcē runā un tev plūst ārā, plūst un tev neizplūst tas, nu, tevī paši iekšā nav tās negatīvās emocijas, kaut gan liekas, ka brīžiem pirms spēles nenokā vajadzētu sakt vienkārši, ka saka pihāt, lai būtu, zin kā, un neizplūst un tad, Citreiz nākās jau spēles laikā uzvilkt, un tas jau arī tas arī ir tas mans darbs, kā pareizi motivēt, kā pareizi viņus iespaidot savā veidā, jo katram jau vajag savu uz vienu tu var kliekt, uz otru tu nevar kliekt.
Tieši tā. Nu, pēdējā spēlē arī to darīja pārtraukumā, jā, cik saprotu. Jā, pēdējā spēlē sanāca, jo nu, pirmais puslaiks bija, teiksim tā, nu met neizveido neko bīstam, lai rezultāts būtu 0-1, un paši mēs atvedām tos golus, un jau sezonas laikā ir sakrājies, pēc sezonas izanalizējuši, cik golus mēs tiešām paši rupi atvedām, tad, man liekas, tur ir vairāk nekā pusi, un nu, kuri tiešām varēja nebūt, ja būtu lielāka pieredze, un Un jā, un puslaikās nācās sakliekt, un izgājām otrā puslaikā uzreiz 47. Minūtē nostrādāja tieši tas, kā mēs bijām runājuši, ka bija jādara pirmā puslaikā, un izlīdzinājām rezultātu, un tad jau tie vārti laikam atraisīja un aizgājām tā spēle. Tā, ļoti daudz labu jautājumu, stunda 10 jau runājam, katram mums ar Kristēnu pa jautājumu, man, un tad iesim, jo tur kā minimums 5 jautājumus es gribu parādīt. Jurgi, varbūt mēs te visi tagad tādi pozitīvi. Es par tevi kā treneri gribētu pajautāt varbūt nepatīkumu jautājumu. Tu strādā ar Tukumu, nu, kur principā spriedzes tādas nav. Tu forši ar viņiem tiec, atrodi kontaktu, jauni puikas. Tu esi, nezinu kā pareizi uzdot, tu esi pārliecināts, ka tas pats, ko tu dari Tukumā, piemēram strādā tu komandā, kura cīnās par... neteiksim pa čempionu titulu, par Eirokausu zonu. Tu uzvestos tāpat, tu darītu tāpat, treniņu process būtu tāds pats, vai tomēr tu mainītu kaut ko savā darbā, attiecībās, attieksmē? Divās daļās tev atbildēšu, jo tu jautāji par treniņu procesu, un Tukumā es principā esmu viens, man ir asistents Pāvils Mihaļģuks, nav ne fiziskās sagatavotības treneri, ne fizioterapeiti, ne vārdsargu treneris, tāpēc man ir jādara visu vienam pašam, var teikt, no Pāvela, un līdz ar to treniņu procesā ir jāplāno pašam, un tā ir baigā pieredze priekš virslīgas, tāpēc kādreiz tā notika, mani trenēja arī virslīgā, bija treners un vārdsargu treners un asistents, tāpēc treniņu procesu es domāju, ka būtu savādāks, viennozīmīgi jo iespējas jau klubs, kurš cīnās pa Eirokausiem, jau ir iespēja, ir iespējas infrastruktūras daudz, daudz savādāks. Un tāpēc treniņu procesu tiek mazliet mainītos, bet par attieksmi, tu redz, tur ir tas tāds, ka tu jau ejot uz klubu apmēram, ja mēs runājam Latvijas līmenī, tad tu jau apmēram zini to spēlētājus, tu zini viņu daudz rakstura īpašības un tāpat tu var aprunāties ar iepriekšējo treneru ar asistentiem par cilvēku rakstura īpašībām un tās rakstura īpašības jau daudz ko nosaka tieši kāds tev būs kolektīvs, kā tu pret viņu var izturēties, protams, ka es saprotu, ka tam Šimkovičam kliekt virsū nevarētu turbūt savādāk pie jāatrod, bet es domāju, ka draudzīgas attiecības arī ārpus laukuma trenerim ir iespējamas. Protams, treniņos ir viens, to atdod 100%, pēc treniņa mēs varam jau visu kārtībā. Tāpēc man tā ie ir, un galvenais to ir pareizi pasniegt spēlētājiem. Man nav jau atšķirība, vai tas ir, tu cīnies par čempionu titulu, vai tu cīnies par 9-10 vietu. Kristian, ir jautājums pēdējais no tevis? Es domāju, mēs varam pieslēgties jautājumiem komentāros. Es uzreiz gribētu par treneriem un par to, kas pašam sāp, un es zinu vēl daudziem pazīstumiem, sāp par stažēšanos ārzemēs. Kad vēdējo reizi, kad latviešu treneri ir braukuši uz ārzemēm uz rietumiem, man liekas, gadus četrus nekas tāds nav noticis, un vai pats esi bijis, vai plāno, un kur gribētu doties? Oi, nu tagad jau to Covid, mums jau katros kursos ir gan uz B, gan uz A, gan tagad uz Pro ir oficiāla prasība braukt stažēties jebkur, un tagad līdz ar to Covid šogad bija mums saplānot pie Grigarčuku braukt, jau es jau teicu, mums to sākumā jau pats 3-4 reizes, kad bija Astanā, tur uz turiem bija plānots, bet tas viss atjūk un attiek, un tagad arī Grigarčuku vēl nav tur, un tāpēc šogad visticamāk tas nenotiks, jo tas ir ļoti grūti izdarāms, bet nākotnē, protams, es esmu gatavs braukt, nezinu, tik nu tā brīvā laika mums ir tiem treneriem, un ceļuši tagad, ka tās mācības kursi tik līdz ir izlases pārtraukuma, tā mums ir kursi, un tad skriešana no turienes uz turienu īspat neatliek. Īspat nevar arī, ja tas Covid nebūtu atrast laiku, lai aizbrauktu sezonas laikā, tas ir... Labi, runā pa decembri, jā, protams, tad tur vienmēr viss saplāno un ko, bet nu, nav sanācis, jā, šogad un būt pēdējais reizes, kad es biju, tas jau es nezinu, cik tāds bija apakaļ 3 uz A kategoriju, ka bija jāmācās, tāpēc 3 gadus nekur nav bijis, bet nu, tagad viss ir Zooms, viss ir pieejami, principā ir piedāvājumi visur un tu vari klausīties un mācīties arī tādā veidā. Bet vai tas ir tas...
ka tu zūmā vienozīmīgi klausies, nav. Bet tu mokies uz vietas un skaties, kas tur notiek. Ne, viennozīmīgi nav, bet tāds, te ir atkarīgs no piedāvēm, jo aizbraukt vienkārši uz, pieņemsim, uz kaut kādu klubu, kur tev neviens neko neizstāst, kāpēc tas tiek darīts, kādēļ tas tiek darīts, tu no malas skaties, kāda mums te ir tā Latvijā piedāvājuma, braukt uz Liverpools akadēmiem, Stottinghamam, kur tik nav, un ko tu tur paskaties infrastruktūru un redz vienu treniņu, un tev neviens neizstāst, ko viņi tagad dar, kā viņi dar, kāpēc tas tiek darīts, ja tu vari aizbraukt, kur tev tiešām pieņem, un pat galveno treneru tu satiec, var izrunāties, uzdot jautājumus, ko un kā nedēļas procesā tu dari. Tātad tā jau ir normāla stažēšanās, bet tādas, kāds mums ir iespējas, tad tā stažēšanās. Tā parasti notiek, ja tu pazīsti cilvēku. Tā, jā, es domāju, Grigarčuks bija tieši tāpēc, ka viņš tāpēc, zina. Ka jā, tieši tā, ka tu vari izzināt visu jautāt un visu sīk un smalki izpētīt. Tā, šeit Arkādijs raksta, ka Kristiāna, jā, ir tāds vārds pārsteidzīgi. Šeit atkal kritika mazliet Jurgim. Kristiāna, lasi, lūdzu. Tukums varēja daudz labāk aizvadīt sezonu. Vai pieredze trenerim būs labāk? Vai pieredze trenerim vai pieredzējuši trenerim? Nenoliedzu, un ja mēs būtu spējuši sagatavoties normāli pienācīgi sezonam, tad Tukums arī varēja aizvadīt daudz labāku sezonu, un ja nebūtu Covid, tad Tukumam arī būtu daudz labāks sezonas, bet te ir ļoti daudz bet, kāpēc tā ir noticis, un es uzskatu, kad ir noticis tā, kā ir noticis, un laiku mēs apakaļ nevaram atgriezt, un pilnīgi piekrīt būt pieredzi lielāku trenerim, varbūt būt kādu punktu vairāk, jā, bet tikpat labi jā, var arī būt kaut kur mazāk, tāpēc nekāda problēma. Tā, kaut kāds Reinis Lācis jautā. Reinis Lācis par jaunurāju janvāri, kuram ir gaiša galva, vairākās nozīmēs, startējas olimpiādēs, domā par studēšanu. Kā tev šķieties profesionālajā futbolā vai tomēr citu ceļu? Un es te piebildīšu, ka zinu, ka vēl daži tukuma spēlētāji līdzīgi, ka viņi domā par studēšanu, nevis par turpināšanu. Nu, Robert ir tā, kad nu, viņš fizikas olimpiāds, kaut kāds Eiropas, tur nezinu, vicečempions vai kaut kāds, viņa mentie darba piedāvājumi bijuši no Amerikām, no Vācijām, kur tur pa lielu naudu varēs iet strādāt, un tas jautājums tāpēc ir nevietā, viņš jau ir izvēlējies iet profesionālo futbolu ceļu, un, jo ja viņš būtu gribējis, viņš jau gadus divus pirms Liepājas kontraktu parakstīšanas būtu aizbraucis, un viņš mēģina sev pierādīt, un viņš ir izcīnītājs, un redzēsim, kā viņam tā karjera tālāk izvērsīsies un kas tur notiks. Fizika var pagaidīt, fizika arī pēc 30 gadiem turpināt darīt. Ja viņš bieži ar Lemaiču galvām sitīsies, tad domāju, ka fizika var arī pazust. Nu, iespējams. Varbūt tieši otrā citreiz tieši atvarās. Kaut kāds, jā? Kaut kāda uguntīga. Vladislavs Pauļučenko jautā, cik reizes šogad sezonas laikā gribēja iziet pats laukumā un parādīt jaunajiem puikām, kā ir jāspēlē? Man biežāk to gribēja sezonas sākumā, kad nebija uzbrucēja. Nē. Es apzinos, ko es tagad varu un kāds es šobrīd esmu kā spēlētājs laukumā. Un tāpēc man... Protams, ja es tagad būtu tajā vecumā, kad es varētu iet un varētu spēlēt, tad jā, man būtu gribējies, bet Ne, es neesmu gatavs, lai iziet, es tur neko nevaru parādīt uz tā laukumu, protams, bet nē, tad, kad bija Marek Zubs treneris pirms sezonā, es ļoti daudz trenējos un ļoti daudz spēlēju arī treniņos, un tur es biju baigi labs, tur čaļ jau teica, ka jāņem jāparaks, tur man sanāca kaut kā, nu tagad tik gudrāks palicis. Jurgi, man ir divi jautājumi, viens forš tāds viegls, es domāju, kurš ir stilīgākais treneris virslīgā, īsumā? Tas sievietēm jāprast. Stilīgākais. Ir daudz, starp citu, stilīgi treneri. Nav tā, ka ir, man liekas, viens. Labi, ir katrs ar savu tēlu. Tur Tamas mēģina kaut ko savā. Es sākumā arī kaut ko mēģināju. Es skatos, ka arī Riga treneris esošais bijušais, nezinu. Kononovs. Jā, Kononovs. Arī mēģināja. Arī mēģināju, un nav tā, ka nav, visi kaut kādā veidā mēģina vien, nu, tāpēc es pats stilīgāko, es nezinu, nespējuši nosaukt. Ūsas smukākās ir Mihailam Koņovam. Ūsas iespējams, jā. Un tagad mazliet tu varbūt apvainosies pa jautājumu, bet nē, es to uzdevu. Edgars Skutāns, Arkādijs, izlases lūdzu. Arkādijs, kāds Arkādijs? Arkādijs nevar, bet Kristiāns izlasīts. Sveiks, Jurģi, ņemot vērā šī brīža izlases sniegumu, vai
tu kaut kad, varbūt tieši ne šobrīd, būtu gatavs stāties pie izlases stūras? Kāpēc es apvainošos? Nu, tu atkal tev jāstāsta par tagad par... Jā. Nē, par es jau varu tieši atbildēt. Kaut kad jā. Kad? Nezinu, bet kaut kad jā, tāpēc rubrika Dainis to uzlik. Rubrika Jurgis būs kādreiz? Ar pluszīmi es ceru, ka būs rubrika Jurgis. Tā arī nav nevienu. Viņa radās no rubrika Dainis, radās tāpēc, ka ļoti pozitīvs Latvijas futbolu izlases sniegums ir tāpēc, izdomāju, uztaisīt rubrika Daini. Nē, es viņš saprotu, bet pa izlasi, tur ir tiešām garš stāsts, un es ļoti ceru, ka tagad novembrī būs kaut kādas jaunas sejas un kaut kas pamainīsies, atkal kaut kādas vēsmas jaunas ienāks, ir mums spēlētāji, ir jaunie spēlētāji, ir aizliegt, ja neņemties spēlētāji, ka kaut kāda virzība būs uz to, es saprotu, ka spiediens ir arī Dainim un nav viegli šajā situācijā strādāt, un tāpēc negribu iedziļināties tajā izlases tēmā, bet uz jautājumu atbildēt kaut kad būtu. Klausoties, kas ir Kučinskis? Tas ir Maksims Kučinskis, Ukraiņu vārdsargs, viņš jau spēlē Ukraiņas pirmā līgā, viņš jau pameta klubu jau vasaras periodā. Kurš jums bija pavasarī, pirmajā daļā, viss saprot. Jā, viņš pameta komandu uz Ukraiņā pirmā līgā kaut kur spēlē, precīzi komandu nenosaukšu. Vēl jautājums, kas man ienāca prātā par spēlēšanu, Eriks Pulcols stāstīja, ka vai kopā vai pret tevi spēlēs Ogres telpu futbola čempionātā. Tā tur mums laba komanda vispār, tur Gaznovs arī spēlē, Punculs. Vai šogad piedalīsies, jā, būs tāds piedalīs. Tur bija pagājušajā gadā mēs spēlējām, tur spēlējies, tev nosaukšu, tur virslīgas komanda var uztaisīt, Punculs, Griaznovs, Elvis Stuglis, Jurģis Kalns, tur komanda tiešām, nu, Artjoms Loginovs tur spēlēja telpu futbolā, tur komanda bija interesanta, tāpēc, jā, uzspēlējām mazliet telpu, nu, bišķi jābuks, tās ir tas ziems, tieši pēc sezonas brīvais laiks, ka kaut kāds brīdis sanāk uzspēlēt. Pa priekuļiem, negribi priekuļus pastiprināt. Otrā līgā? Jā. Es pat nemaz nezinu, grūti apvienot, bet kāpēc nē, es domāju par to kaut kur uzspēlēt, pakustēties jau gribās, jā, savādāk, nu, zin kā, ir palikšu kā Juris Žigājevs vēl, un tad jau. Joki pa 200, labi. Jā. Ar šo arī saruna mūsu beidzās. Jā. Nē. Ne tāpēc, Jurgi, liels paldies, stunda 23, mēs cenšamies nevairāk pa pusotru, mums vēl jāizspēlē pa pāris kausiem krekliņš, tev liels paldies, un ticēsim brīnumiem, tas nenozīmē, ja mūs skatās arī Metas fani vai Andris Rihards vai Girds Mihelsons, ka mēs novēlam viņiem neveiksmi, mēs šoreiz novēlam veiksmi jums, paldies. Lai izdodās. Jā, Arkādijs teica, ka viņš svētdien būs uz spēli. Arkādijs droši, lai Arkādijs nāk, kad Arkādijs nāk, tad tukums uzvar. Jā, tā ir bijis divreiz uzzon. Malči. Jurgi, paldies liels, un tiekamies droši vien, ka vēl nevienu vienu reizi. Davai. Čau. Nu ko, Kristiāni? Nu ko, atkal jāpasaka paldies superīgiem viesiem. Labi, davai, es pateikšu tev arī Arkādī, mēs forši ar tevi paspēlējām, Kristiāns nevarēja Arkādī, paldies. Vakar tev bija futbola bumbas, paldies, ka piekriti palīdzēt, nu, tu esi monstrs, tā kā. Aivars Baranovs raksta, biedri vai nav tā, ka pēc trim zaudējumiem pēc kārtas tiešākajiem konkurentiem sezonas izšķirošajā spēlēs vismaz simboliski vajadzētu sašūpoties trenera krēslam. Aivars Baranovs ir par to, ka futbola klubā Meta jāmaina treneri. Jā, Meta pat teorētiski nevar piekto vietu vairs izcīnīt. Jā, tā kā varat rakstīt komentāros, mēs vēl pagaidām būsim. Aivars sagatavos laimīgo to, kas viņš saucās? Wheels. Rats, ritenis, izspēlēsim papārķis saucēm kreklu. Tev paldies, Jārkādī, bija baigi forši, es domāju, ka Kristiāns arī novērtē, skatījās tur. Kas rīt? Rīt ir kauss, es esmu Ventspilī. Jā, tik tikko mēs uzzinājām, ka spēle starp Liepāju un Valmieru pārcelta no pulkstens vieniem uz pulkstens trījiem.
Līdz ar to man ir jāceļās nevis pussešos no rīta, bet pusastoņos. Kur tu tās ziņas atradi? Tev kāds Twitterī ir arī ziņas. Kaibumba tvīto, ka mazāk nekā 14 stundas pirms spēles ir pamainīts laiks un pulkstens trijos ir. Abas spēles līdz ar to būs tiešraidē Sportsens TV, pulkstens vienos, Ventspils, runās un rādīs, Pēteris Neimanis komentēs un trijos es no Liepājas nokomentēšu spēli starp Liepāju un Valmieru. Latvijas kausa pusfināli rītdien. Tas baigi labi un tas gribēja to zināt iemeslus, jo nu, skaidrs bija, ka Liepāja negribēja spēlēt vēlāk dēļ gaismām, bet principā sākot trijos šodien arī nezinu, būs jāslēdz iekšā un, nu, es ceru, ka viss būs kārtībā un tas pret RFS bija tāds nelēmas gadījums. Jā, rīt kaus, sekojam, skatāmies, jo, nu, tiešām visām komandām principā vajag, kā mēs ar Arkādiju arī futbola bumbās teicām, tagad arī Valmieras trešā vieta jau nav tik garantēta no četrām komandām, trīs komandas, lai šādi arī paliek laimas rats. Jā, Vlads. LFF cilvēks, nē, mēs nelozējam LFF cilvēks, tad mēs griežam vēlreiz. LFF cilvēki, nē, jā. Aivar, davai, griežam. Papāris kausiem klasisko varat rakstīt komentāros, varbūt jūs gribētu kaut kādus citus kreklus, nezinu. Maskas mums ir arī. Nu, kas mums tur vinnē? Kārlis Briedis, viens no mūsu pirmajiem patroniem. Nez vai viņam nav. Aktīvākajiem, jā. Patreonu ejam, jā. Arkādiem arī kāds aliņš no šodienas Patreoniem aizies 100 punkti. Arkādī, paldies. Jā. Cik no var to aliņus? Jau ziemu tuvojas. Siltāki cērieni. Ā, jā, rekur Aivars liek. Mums arī jauns merč ir Urda šopā. Dons de Brione ir uztaisīts Twitter spēks. Un Tamas pres. Domāju, Jurgis arī būs pelnījis, ja tiks devītajā vietā, Jurgis arī savu marču dabūs. Tā kā, jā, izcīnīsim vai neizcīnījām kārtējā uzvaru. Tāds, varbūt, tur tikai divi burti jāpamaina. Jā. Labi, kungi, liels paldies. Komentāros vēl varam parunāt. Arkādī, liels tev paldies. Šodien man bija limonāde. Jā, man bija Čempionu līga. Atalanta pret Ajax tagad man iet, es iesaku šo spēli vērot. Atklāts uzbrūkošs futbols, teikšu no sešām, kas tagad rit paralēli. Tā ir tā, kurai vērts pieslēgties, lai gan, diemžēl, latviešu kanālos šo spēli nerāda. Rāda trīs citas, es tur caur Ukraiņam skatos, tāpēc lūk tāds tips no manis tagad. Šodien reklāmas maukas nav, tāpēc es būšu... Ejam iekšā YouTube kanālā Futbola bumbas. Tur tiešām, manuprāt, interesanta saruna. Tur arī apskats par notikumiem Latvijas futbolā un interesanta saruna ar Ēriku Puncu. Protams, abonējam arī par futbola kanālu. Un cik PPK maska maksā? Oj, Aivars uzrakstīs tūlīt, tiešām es nezinu. Labi, komentāros vēl divas minūtes parunāsim. Arkādī, paldies un tiekamies tad nākošo otrdien. Mums būs pārsteigums, mums, ja viss izdosies, mums ir izbraukuma pa pāris kausiem. Šonedēļ jau braucam ciemos pie viena ļoti legendāra Latvijas. Jā, varbūt pat Hintiņas Arkādīs. Davai, paldies, ka skatījāties, paldies, ka atbalstat, paldies viesim Reinim Jurgim. Paldies, prieks izlīdzēt, prieks aizvietot Kristiāniku par laikam arī. Visu labu pa pāris kausiem.
Thank you.